Čau! Nu ko, izlašu pārtraukums ir beidzies. Esam atpakaļ. Piektā sērija, piektā kārta aizvadīta Anglijas Premjerlīgā, tātad arī Premjerlīgas fantasy. Nu, izlašu pārtraukums ar divējādām sajūtām. Portugāla grauj, Luksemburgu, Latvija zaudē un bez punktiem un bez vārtiem un diezgan bēdīgs skats. Bet kas šajā podcastā? Šajā podcastā viss kā ierasti. Viss tēmas ir kā ierasts, izņemot pirmo, kas mums katru reizi mainās. Šoreiz tā būs par Manchester United, jeb par Ten Hagu un United. Paskatīsimies, kas tad zem šīs te tēmas slēpjas. United vispār ir diezgan liels problēmas šobrīd, nerunāsim tikai par sportiskajiem sasniegumiem, bet Sančo ieraksts soctīklos, ka viņa nosēdināšana uz, ja pareizāk nepieteikšana spēlē, ir nepamatota, viņš trenējās, viņš ir apzinīgs, centīgs, bet Ten Hags nepamatoti viņu ir nosēdinājis uz soliņu. Ten Hags viņam atbild, iedod sodu, saka, kamēr tu man neatvainosies, tu laukumā vecīt neatgriezīsies. Ļoti daudz jautājumu šajā visā diskusijā, kuram taisnība, protams, ja spēlētājs pārkāp disciplīnu, jā, viņam vajag kaut kādas sankcijas izpildīt uz viņa, bet kuram ir taisnība, to mēs tā īsti neviens nezinam. Te arī uzspeldē no Deivida Neresa stāstītais, kas bija iepriekšējais padotais Ten Hagam. Viņš esot aizrādījis, saņēmis aizrādījumu no Ten Haga par matiem, par savu frizūru. Neres viņam atcirtis, nu sakārto arī savus matus, tā kā joku. Kas notika tālāk, Neres divas spēles tika nosēdināts. Nu, rēķinam paši, domājam paši, kā tas izskatās un vai tas ir tā vērts, vai šāds aizrādījums trenerim joks ir uzreiz nozīmē, ka trenerim ir jānosēdīt spēlētājs uz divām spēlēm. Šeit varam runāt par Ten Haga ego, par viņa kaut kādu emocionālo stāvokli, par nespēju pieņemt kaut kādu tur kritiku vai kaut ko tam līdzīgu, bet nu viņš ir galvenais treners, nu tāds viņš ir šobrīd pagaidām, ja. Viņam arī pietiek problēma Antoni ar savu šito te ar savām problēmām, ar savu vardarbīgo notikumu, tad citas problēmas, traumas, Luke Shaw, Rafaels Varans, Mason Mounts. Protams, šodien bija ziņa, kad Varans un Mounts ir atpakaļ treniņos, tas ir pozitīvi, bet viņam ir ļoti daudz problēmu un varbūt tas viss savalkās, varbūt tas viss saiet kopā un rezultāts ir likumsakarīgs. 14. Vieta Premier līgā, 5. Spēlēs tikai 2 uzvaras, Manchester United, tas ir slikts rādītājs, bet nu, pēdējos gados mēs jau esam pieraduši pie kaut kā tam līdzīgi. Nu, nezinu, rakstiet varbūt komentāros, ko jūs domājat, kas ir galvenais iemesls United neveiksmēm. Varat arī aprakstīt varbūt tās situāciju, iekomentēt Sančo un Ten Haga situāciju, kad tas varētu noslēgties, vai varbūt vispār Sančo neatgriezīsies United rindās. Tas arī, tā arī mēļo, un ka janvārī viss spēlētājs pazudīs no United sastāv. Droši diskusija ir vieta komentāru sadaļā. Runājot par Premier League saistīto nedēļu, nu šeit es nedēļa sākās ar Liverpool un Wolves spēli. Liverpool spēja uzvarēt ar 3-1. Liverpool turpina krāt uzvaras, šobrīd trešā vieta tabulā. Un nu, skats pēc tā sezonas ievada diezgan labs. Arī sestdien bija spēle, kur Aston Villa 3-1 pārspēja Crystal Palace. Tāpat Fulhamai sausais panākums pret pastarītī Luton Town. Manchester United piedzīvoja neveiksmi pret Brighton 1-3, nu diezgan pazemojošs zaudējums, teiksim tā, tas viens gols viņš tur iekrita, bet Brighton izskatījās ļoti labi. Brighton kā Brighton uzbruks, daudz gūst vārts, šobrīd rezultatīvākā komanda Premier līgā ar 15 gūtajiem vārtiem. Tottenham izglābās 2-1 pret Sheffieldu, kurš gūv vārtus? Jā, Richarlisons atnāca uz maiņu. Sākumā viņš kompensācijas laikā izlīdzina rezultātu 1-1, zina viņa mentālo stāvokli problēmas ap viņu. Un nedaudz vēlāk, kompensācijas laiks šeit bija 11-12 minūtes, Richarlisons piespēlē un 2-1. Lielisks būsts gan Richarlisona domāšanai,
prātam un psiholoģiskajam stāvoklim. Un tāpat Tottenham, kas šobrīd otrajā vietā, 5 kārtās, 4 uzvaras, un Tottenham izskatās diezgan zolīdi. Nu, Manchester City ir neapturama West Ham, jā, viņi iesita pirmie, pirmais puslaiks šķiet beidzās ar 1-0 West Ham labā, mainieki bija vadībā, bet Manchester City pierāda čempionu statusu, man liekas, ka 2. un 3. Reizi šajā sezonā pierāda to, atspēlējās uzvar, un šobrīd 5 no 5, 5 uzvaras 5 kārtās. Newcastle izmanto varbūt savu tā nosacītu vieglāko grafiku, savu uzvaru, beidzot Newcastle's fani var priecāties. Starp citu šovakar viņi debitē Čempionu līgā. Tā kā. Un svētdien un pirmdien bija spēles. Chelsea joprojām smagnēja. Ļoti zema rezultativitāte. 5 spēlēs tikai 5 vārti, 5 ielaisti vārti arī. 5 punkti. Nu, tiešām Chelsea neizskatās labi. Un Arsenal minimāls panākums pret Evertonu. Trozārs izmantoja to, ka Martinelli nomainīts, iznāca laukumā un otrā puslaika vidū šķiet raidīja bumbu vārtos un deva Arsenal 3 punktus tabulā. Nu, tabula izskatās interesanti, Manchester City, kā jau teicu, līderīši, Tottenham seko, Liverpool seko, Arsenal seko visām 13 punkti, Brightona 5, West Ham 6 ar 10 punktiem, tad seko Aston Villa un tad Nottingham Forest. Skaisti, pagaidām 5 spēles, 7 punkti, ļoti, ļoti labi. Lejasgals ir lejasgals, redzam, kas tur notiek, tā pa lielam bez izmaiņām tur šobrīd, nu, un Manchester United, 13. vietā. 13. vietā Manchester United, tas kaut kā tā. Laižam tālāk, nu tad, kas mums ir ar rezultīvākajiem? Nu šeit ir Hollands bez izmaiņām, viņš tur arī noteika, paliks, es jau to pagājušais teicu. Tad tālāk Eduards no Crystal Palace, ļoti labs spēlētājs, labs uzbrucējs, šobrīd izmanto, ka viņam tiek dot iespēja smailītē. Ļoti vērtīgs, 4 goli jau. Seko viņam Fergusons, kurš iepriekšējā kārtā tika pie hat-trika, Bemo, Avonji, Bowens un tā tālāk. Par piespēlēm runājot, Pedro Neto, uz viņu es arī liku tajā sadaļā, kurš išos, un viņam redzam ir 4 piespēles. Ļoti labi un dalīta pirmā vieta ar Muhamedu Salahu. Ja Salahs tur ir nav pārsteigums, tad Neto tur ir pārsteigums, bet labā ziņā. Kaut kā tā izskatās aizdītā nedēļa, visādi notikumi un visādi interesanti fakti, bet nu, jālaiž uz nākamo kārtu, uz 6. kārtu, un tad jau redzēsim, kas mainīsies pēc tās. Nu, dosimies pie grupām, sāksim ar manu grupu, kurā es esmu. A grupā redzam uzvarētājs, mana komanda Riga Kings FC, 61-34 uzveicu Viļķenes brīvdomātājs, ļoti laba punktu summa. Tad Rīgas Moto izcīnīja uzvaru, Malpils Mountaineers izcīnīja uzvaru, Varkaļa Ezernieki un Bēbežu ZMC arī tika pie panākumiem. Centrālais duels bija starp Malpils Mountaineers un Talsino Fujeka. Šeit noteikti jāpiemin, ka Malpils tā ir otrā uzvara, bet nu, Talsi šobrīd pēdējie manā grupā, A grupā, un Mountaineers panākumu kaldināja Šars, Žau Pedro un Gakpo, viņiem kopā bija 20 punkti, uz soliņu šastāja Ward Brownsu, nu, es uzskatu, ka Wardam Brownsam ir jātic uzbrukumā, lai kas nāktu pretī, bet viņš tiek iesaistīts tajos uzbrukumos, un viņš var noslēgt, vai tas būs free kicks kaut kāds, vai kaut kā citādāk, šoreiz viņš pat noslēdz uzbrukumu, tāpēc es uzskatu, ka viņš ir jāliek laukumā gandrīz katru nedēļu. Fujakiem, nu, atgū no free agentiem Bernardo, ko netīšām nometa, un viņš arī savāca viņam vairākā pusi punktu, 13 punkti Bernardo kontā. Pārējie, nu, vāji pagaidām, klāvam noteikti jāpadomā, ko darīt ar savu sastāvu. Jā, gribu izcelt to, ka Bēbežu ZMC uzvarēja Rīgas Šautras, pirmo zaudējumu sagādāja tādējādi, izlīdzinājies un ir otrajā vietā 12 punktiem. Protams, Rīgas Šautram lieliska punktu summa un pirmā vieta tamdēļ. Es esmu trešais, man arī ir punktu summa diezgan zolīda, es esmu otrais pēc punktu summas grupā. Lējā, kā jau minēja, Talsino Fujeka un Lodis Ķieģeļa. Laižam pie B grupas. B grupā mums bija centrālais duels starp Latvijas Gunner un Zemītes Bugatieriem. Latvijas Gunner uzvarēja 32-26.
Gunners turpina krāt uzvaras, 4 uzvaras 5 kārtās. Šobrīd pirmā vieta ar 12 punktiem. Izcelsim Saku ar 6, Haalandu ar 6 un Digni ar 5 punktiem. Viņam uz soliņa diezgan jaudīgi punkti palika. Gabriels un Botmans viņam kopā sagādāja 14 punktus, šoreiz gan neaktīvs punkts. Bugatierim ļoti vērtīgs ir Eduards uzbrukumā, 8 punkti viņam šoreiz, bet nu kā pārējā komanda viņam pievīla. Uz soliņu viņš atstāja Neto ar 10 punktiem. Viņam sastāvā ir potenciāls, viņš jebkurā brīdī var izšaut un jebkurā brīdī var atvērties, ir tikai tad jāsagaida īstais moments. Kas grupā vēl tāds? Montuville uzveica United 44-42 sīvajā. Gars un Gs Potters arī panākums 49-24 uzveikta Zebra. Raķetes uzveica Lapsiņas 48-40 un ļoti vāja nedēļa mešciem bebriem. 18 tikai punkti un pretī 38 no FC Valmiermuižas attiecīgas zaudējums. Tabulas augšgalā Gunners, Gs Potters, Raķetes, seko Bugatieri. Apakšā mums ir Zebra, Riga United un FC Valmiermuiža. Jā, ejam tālāk, C grupa. C grupā mēs redzam, ko mēs redzam. Mēs redzam to, ka Salas FCSM ir vēl vienu uzvaris cīnījis, 55-31 Inčukalna strādnieki. Ļoti laba punkta summa. Rolavas Vikinga ar 50-40 pārspēja priežot Haskiju. Ragaciemas Selgai beidzot panākums, apsveicu tevi. Uldi, tu esi izcīnījis pirmo uzvaru 41-27 pārspējas Sīdoks. Lieliski apsveicu tevi. Es jau zināju, ka tā uzvara atnāks un viņa ir atnākusi. Rīgas Bedres, grupas līdera, 45-35 pārspēja Salaspils United, savukārt Garkalnes, Antistārs, centrālajā duelī pārspēja Ventspils Smukums. Centrālais duelis starp Garkalni un Ventspili, Antistārs spraigā mačā uzveic Smukumu un nosūt, teiksim, tavu pagrabu. Jā, viņš ir pēdējā vietā, lai gan iepriekš tur bija cita komanda, tā bija Selga. Antistārs Richarlisons, nu 10 minūtes laukumā, 1-1, 8 punkti. Skaisti. Un turpat Leno un Colvils viņam kopā vēl 12 punktus atnes. Interesanti, viņam Remsdēls neizgāja laukumā, bet labi, ka bija Leno. Un Leno viņu apbalvoja ar to. Smukumam Salāks 10 punktu, Vārds Prauns 7 punktu, bet nu šie džeki divi nespēja viņu izglābt. Uz soli viņam palika Vārdsargs Neto ar 10 punktiem, bet nu ar laukumu spēlētājiem Deinam ir problēmas. Tur Varāns, Grīlis, Šovs, visi traumēti. Jā, grupa izstāsta šādi, Bedres augšā, Vikingi viņam seko un strādnieki ir trešie. Lejā, kā jau teicu, Deins šobrīd nostumts pēc Selgas uzvaras un Selga ir pirmspēdēja un 8. Vietā ir Juris ar United. Kas notika D grupā? D grupā FC Warrington, Leo vēl viena uzvara, 32-15 pārspēta Mafija. Austabal Handicaper ar 46-37 pārspēja Rojas Jusi. Īkšķils Ankuri pārspēja Ventavas Vilkus ar 46-34. Sāviens Bebri vienkārši trillerī ar 41-42 piekāpās Edijam un Viesītes Briežiem. Savukārt, grupas centrālajā mačā mums ir noskaidrots jaunais D grupas līderis. Vitsels zinātnieki ar 26-24 ļoti maz rezultatīvā, bet spraigā duelī pārspēja iepriekšējo līderi Madonas Spartak, kurš tādējādi zaudējuma dēļ nokritis uz 5. Vietu. Šobrīd Matīs ir pirmais un viņam interesanti. Nu, īstenībā nav ko izcelt abiem menedžeriem un komandām diezgan vai nedēļ, nu tomēr zinātniekiem izdevās uzvarēt un pārņemt vadību diezgan labi laikam, ka šī bija tā izšķirošā nedēļa par vietas, pirmās vietas pārņemšanu un nospēlēja labi, abiem divi vāji nedēļa, bet Madonē nedaudz vājāk. Zinātniekiem Eduārs un Areola kopā 12 punkti, bet pārējie vienkārši vāji, visiem ir 1-2 punkti. Interesanti, Matīsam uz soliņu palika Raja, kurš tika ielikts Arsenalu vārtos, Remsdēls tika nosēdināts šajā spēlē un iekrāja 8 punktus. Nu, bet to paredzēt bija ļoti grūti. Un interesanti, ka tieši Spartakam, Madonas Spartakam un Edgaram ir Remsdēls bija. Un baigi interesanti, jā, kad vienam Raja, otram Remsdēls un sanāca, ka tāda interesanta situācija. Sanāk, ka Spartakam diezgan čābīgi, jo Remsdēls neizgāja laukumā. Ja būtu otrs spēlēšais vārtsargs, kas viņam nebija, man šķiet, ka Fabianskis ir vārtos Madonas komandai, nu tad Edgar
Var arī rēķināt, ja būtu izgājis Vārtsargs kaut vai ar diviem punktiem, tad Niča būtu tev un noteikti tas būtu daudz, daudz labāks iznākums šoreiz. Jā, nu, situācija tāda, Matīs ir šobrīd pirmais, vienīgiem 12 punkti, tad seko Ikšķils Senkuri un Viesītis Brieži. Lejā mums ir Ventavs Vilki, Warrington Leo un Rojas Jūsis. E grupā Aizkrauklis vecais rajons pārspēja ar 39-33 praulienas Bonapartus, Ils Brašuļis sagrāva ar 52-19 Bausks lielo zeltus, Rīgas Patrioti pirmā uzvara centrālajā duelī pret FC Saukas Bifeļ. Nu redz, kā trāpja ar centrālo duelu un tieši izcelsim mediju pēc tam. Praulienas Puškas grupas līdervienībā 51-27 Adaršu Spurs pārspēts. Un aizpucāži ar 39-29 pārspēja Rīgas Ēveles dēlus. Rīgas Ēveles dēli ir šobrīd labākais punktu sums īpašnieks, bet grupā nemaz tik labi neveicās. Kā Patriotiem izdevās tik pie pirmās uzvaras? Nu, Patriotiem Sančesam sausā spēle vārtos, Vaits Silva kopā 13 punkti. Principā Devs nokārtoja viņam uzvaru, un pārējie spēlētāji tur bija 1 līdz 2 punktu pārsvarā savākuši. Bifeļiem un Helmutam vāja aizsardzība. Noteikti cerēja, ka Tottenhamas aizsarga pret Sheffield paliks sausā nesanāca, bet Richarlisons ar 8 punktiem. Nu, tas ir labi, Richarlisons ir nedaudz atdzīvojies, un Bifeļiem varbūt nākotnē tā būs pilnā loza. Protams, kad uz papīra Bifeļiem un Helmutam komanda ir labāka, bet nu, redz, kā šoreiz viss salikās tā, ka Edijs tiek pie pirmās uzvaras. Edija, apsveicam tevi! Ko es gribu pateikt? Praulienas Puškas ir pagadām vienīgā komanda, kas maudz bez zaudējumiem. 5 kārtas, 5 uzvaras, otra labākā punkta summa grupā. Rīgas Ēveles dēli pagaidām vēl joprojām saglabā to labāko summu, bet nu, tas laikam pateicoties tev vienai kosmiskajai nedēļai ar 90 punktiem, ja nemaldos. Skatīsimies, kā ies tālāk, bet nu, mēs dodamies uz nākamo sadaļu. Nākamā sadaļa būs diezgan interesanta man. Nedēļas zvaigzne. Ar ko sākt? Nu, par labi, tas esmu es. Jā, šoreiz sanāca tā, ka dabūju labāko punktu summu grupā. 10 punktus man uzbrucēja atnes tikpat midfields, tikpat vārtsargs un 31 aizsardzība. 61 punktu summā nav daudz, bet šajā kārtā ar to pietika. Ieliku sev vērtējumu 8,8, jo tas nav super labi, bet nav super slikti. Tāpēc, jā. Par to, kas man bija sastāvā, man ir sastāvā, es pastāstīšu nākamajā slaidā, bet labākais spēlētājs arī nekas īpašs, Bernardo, viņam 13 fantasy punkti, viens gols, viena piespēle 90 minūtes, ieliekam 8,7 vērtēm viņam, jo viņš nav arī, tāpat kā es, slava zālē, mēs nevienu neesam iztūmuši. Kāds man bija sastāvs? Tātad mans sastāvs bija sekojošs. Vārtos Sančes, aizsardzībā Robertsons, Trippiers, Saliba, Gusto. Redzam, ka akcentus liku uz aizsargiem, un tas mans arī nostādījums bija sezonas sākumā. Es tā kā gājis to, ka es uzbrucējus neizceļu pārāk, nemēģināju viņus draftēt. Šķiet, ka pirmo uzbrucējus vispār paņēmu kaut kad drafta beigās. Visi trīs es kaut kur pašās beigās paņēmu, man neviens uzbrucējs nebija, tā teikt, augstākās raudzes, un es liku uz aizsargiem. Kāpēc? Tāpēc, ka man šķiet, no aizsargs, ja viņš izšoja. Pirmkārt, tas clean sheets, kas uzbrucējiem nav, un otrs, kad ja viņš izšoja, iedod piespēli vai iesit vārds, tad tas ir vērtīgāk, kā uzbrucējiem ir sarežģītāk savāk punkts, jo tas gols nav tik vērtīgs. Centrā es te sataisīju treidus, tur tālāk parādīšu arī savus treidus, Mitoma, Madisons, Gordons, Bowmans man ir, un uzbrukums beigās es draftēju tikai Eduardu, bet Hojlundu es pacēlu no free agentiem, un Beto es pacēlu, redzam manu soliņu arī, nu nav nemaz tik slikts soliņš, un tā komanda tāda diezgan dziļa man ir. Par maiņām, esam pie maiņām, un šeit ir divas manas maiņas, kuras es gribu jums parādīt, abas reizes man pie manas vērsās, es, protams, biju ielicis čatā, ka es piedāvāju spēlētājs, un tad pirmā maiņa, kas man bija ar Šmita kungu, viņš man piedāvāja Pickford, Trippier un Gordon, un es ieliku pārdošanā savu vārtsargu Bekeru, jo man bija Sančes, es biju draftējis Sančesu, un es varēju atļauties vienu vārtsargu gadot, jo nav jēgas viņu turēt uz beņķa, un tad nu, es atdevu Bekeru, Van de Ven un Diaby, kāds varbūt teiks, ka es atdevu vairāk, bet jo Pickfords varbūt nav tik vērtīgs, bet redzēsim, kā ar to Pickford, man ir vārtsargs cits pamata, un es varētu gāju pēc Trippiera.
Trippieris gribēja sastāvā, es jūtu, ka viņš atvērsies, es ticu, ka viņš atvērsies, kā nāks kaut kāds piespēles, kaut kāds varbūt tās goliņš, sausās spēles ņūkās, lai noteikti būs. Tad otra maiņa, kas man bija, Roberts piedāvāja man Bowen un Mitomu, nu viņš piedāvāja kaut ko citu, bet es viņam teicu, nu, ja tu gribi Bruno Fernandešu, es tev gribu no tevis Bowen un Mitomu. Roberts apdomājās, pieprasīja man klāt Enzo, mēs samainījāmies un esmu iegūst Bowen un Mitomu, kāpēc tā darīju? Ne jau tāpēc, ka Fernandeš neticis, viņam tie punkti viņam tāpat atnāks, bet mana doma bija tāda, ka sastāvā ir divi tādi labāk vidēģē, kas var izšaut, nekā viens tāds jaudīgāks, jo nu, šeit tomēr ir tā, ka Fernandeš arī katrā spēlē nestīs vārds un nedos piespēles, bet Bowen un Mitomu tā lielāka procentuāla iespēja man, ka viņi kaut ko savāc. Maiņas bija vēl, es parasti visi bija vienā slaidā, šeit ir vēl maiņas B grupā un D grupā. Dirds, Čuburs un Mārtiņš Mucinieks samainījās ar spēlētēm, redzam Gusto Bovens Kuluševskis aizgāja pret Martinez, Gordon un Diaby. Vērtējiet paši šo maiņu. Līdzīgi, bet nu, tur tā kā es domāju, ka Gusto, nu, protams, Mārtiņš jau man teica, ka Gusto noteikti, ne, bet Rīs Džems atgriezīsies un tikpat atkal notraumēsies, bet tomēr viņš Gusto nespēlēs. Visticamākais, kad atgriezīsies Rīs Džems, viņš tomēr kapteinis un es šaubos, ka viņa iztums no sastāv. Bet kopumā, nu, to maiņu var vērtēt 2-2 un tad jau savādāk viss izskatās. Un Matīs Caunē un Kurs Dona samainījās, Kuluševskis Pedro pret Sterlingu Eduardu. Līdzīga maiņa, bet es jau teiktu, ka laikam tas, kurš iegūs Sterlingu un Eduardu, ir ieguvējis lielāks, bet to jau radīs laiks. Un vēl viens slaids ar maiņām, šeit Arvis Gelbis samainījās ar Renāru Rūju, Raiss pret Kazemīro. Nu, es teiktu, ka vienos vārtos tas, kas dabūna Kazemīro, ir ieguvējis, kas dabūna Raisu, tas ir ieguvējis, Kazemīro vairāk aizsardzības spēlēs un tie punktā nenāks. Raiss tomēr var iesaistīties arī kādā uzbrukumā vairāk. Ir tīpaši Arsenal bumbas kustībā un Arsenal uzbrukuma veidošanā. Un D grupā bija maiņa, kur Eze un Avonija tika izmainīts pret Fernandešu un Pedro. Un šeit es gribu pateikt to, ka Selga Uldis ir apzakti. Žēl, ka jūs nenabalsojāt pret šo maiņu, jo šeit noteikti nav nekāda vienlīdzība. Pirmkārt, Fernandes nav arī to divu spēlētāju vērts. Otrkārt, viņam vēl līdz atnāk Pedro, kurš arī Brightonā dabūna kaut kādas iespējas. Un es uzskatu, ka šeit jūs noteikti esat nolažojuši un izlaiduši maiņu, kurai noteikti nevajadzēja notikt. Labi, bet tas tā, maucam tālāk Slavas zāle. Kā jau teicu, Slavas zālē bez izmaiņām. Daudz par to nerunāsim un redzam, viss ir palicis tā, kā viņš ir. Ne es, ne Bernardo šeit iekļūt nespējām. Nu, diemžēl, bet nespējām. Punktu mašīnas, ko mēs redzam šeit, starp vārtsargiem Neto, nu jau ir pirmais, Leno otrais, Vicario ir trešais. Areola un Sančes ir zem viņiem, iztumts ir Edersons un Alisons, viņi pagājušais bija top 5. Labākie aizsargi arī no Tottenhams, interesanti vārtsargs ir augšā un divi aizsargi, Romero, Dodži. Arī Romero man ir standartlīgais, viņi esi paņēmis kaut kā tic Tottenhams aizsardzība, man patīk, kā viņi spēlē aizsardzībā. Tad Gusto šeit ir un Disasi. Gusto, es jau iepriekš teicu, nu, viņš šobrīd izskatās labi, vāc tās bija piespēles, bija sausās spēles, bet nu, es domāju, ka Rīs Džēms viņu izstums tomēr ārā. Ja nevienīgi viņam neatradīs kādu citu vietiņu, kur uzspēlēt. Un Andersons noslēdz top 5 aizsargiem. Centrā. Bemo augšā Salāks ir Salāks lēnām ieņem savu pozīciju, kur viņam būtu jābūt sezonas nobeigumā un vispār kopumā. Tad Bowens ir šeit, Saka un Madisons. Madisons nedaudz nokrities. Nu, likumsakarīgi, laikam, Bemo vēl tā. Es domāju, Bemo izkritīs. Nu, es nedomāju, ka viņš tur paliks. Noteikti tie stabilākie spēlētāji savus vietas ieņems šajā tie sarakstā. Un uzbrucējiem Holands. Alvarez top 2, kas bija arī pagājušais, joprojām tur turās, uz viņiem papēžiem ir Eduards, Avoni un Fergusons. Es jau minēju, ka no Alvarez Haalands ir kandidāti uz to, ka viņi arī paliek šeit top 3, abi divi. Nu, Haalands stabili, bet Alvarez arī viss iespējas. Kurš izšaus? Šeit arī ātri izskriesim cauri. Watkins jau tur bija, redzam viņa grafiku. Watkins vēl nav atvēries, ja nemaldos, viņam nav vārds šo sezonu.
Bet ticiet man, viņš kādā brīdī noslēgs tos uzbrukums un tie vārti atnāks. Šo piecu kārtu laikā nākamo noteikti, ka viņš vārds gūs. Rešfords arī diezgan šobrīd vāji, bet kā jau visai Manchesterai iet vāji, un es saku arī, kad Rešfords savus vārdus iestīs, rekur viņam ir Burnley, Crystal Palace, Brentford un Sheffield, ļoti labs grafiks, gaidam no Rešforda divus vārdus viņam būtu jāiesit kā minimums. Un tad jau Manchesteras derbijs, kā zināms, arī derbijā spēlētiem atvarās cits līmenis, un arī tur gan jau, kad nebrīnītos, ja viņš gūtu vārdus. No tādiem klusākiem, Jacksons no Chelsea joprojām paliekas, viņu bišku zemāk nolaidu, bet tas procentuāli viņš uzbruk daudz, viņam ir iespējas un noteikti arī viņš jāatstāja šajā sarakstā. Tad šeit es ieliku Everton spēlētē Dukurē, Brentford, Lutonu, Bormuta, Liverpool, West Ham, arī viņam ir ļoti labi iespēja gūt vārds, diezgan daudz viņš ir tajās situācijās, kad gūt vārds, un tāpēc arī es viņu šeit ieliku. Un Kunhanu Wolves... Viņam tas grafiks arī diezgan lādzīgs, un arī viņš ir starp tiem, kas varētu tevi vai kādu citu menedžeri, varbūt tās arī tajās standarta Premier League līgās fantasy apbalvot ar vārtiem. Pie piespēlēm joprojām pieturos pie Fernandeša, viņam ir labs grafiks, kā jau teicu arī Rashfordam, un viņš noteikti savas piespēles salasīs, nu par to nav jāuztraucās, nu Manchester, lai arī kā viņa straglot, lai arī kā viņam neiet, nu viņa nebūs tā komanda, kas negūs vārds, nu vai tā būs Pendele, labi Pendele City, pats Fernandeša, vai tas būs, viņi tīks līdz tam golam, nu tas ir vairāk, vai vāksies uzvaras, tas ir cits tāds, bet goli būs. Tāpat Enzo, nu viņš spēlē labā pozīcijā, viņš ļoti daudz tiek iesaistīts uzbrukumā, nu Chelsea neiet arī ar tiem vārtiem, pieci vārti, piecās kārtās. Ja tam maisam gals atnāks vaļā, kam vajadzētu notikt nākamo piecu kārtu laikā, tad arī Enzo tiks pie piespēlēm. Šeit no tādiem klusākiem es atstāju Gordonu, Newcastle savu labo grafiku, noteikti Gordonam būs kāda piespēle, tagad arī viņš, man liekas, Pendele dabūja uz, un tika pie piespēles, arī tā skaitās piespēle fantasy. Tad šeit vēl ir Aston Villa Diaby, arī joprojām turam iekšā, arī viņš nākamo piecu kārtu laikā diezgan jaudīgi var tev palīdzēt. Un tad zielu Ashley Youngu, gandrīz 40 gadi, 38 gadi šķiet aizsargam, mūžīgi jauns, kā šitas te Bukarts, vai kas mums tur bija mūžam jaunais, ļāvens, Gints Meija, mūžam jaunais Latvijas hokejists Gints Meija, tāpat arī Ashley Youngs, 38 vai 37 gadu, 40, viņš arī centrē, un kādā brīdī Everton uzbrucē noslēgs tos uzbrukums, nu vajadzētu tā būt, vai tas būs Beto, vai būs kāds cits, bet tici man, Youngs ir labs variants, ko paskatīties tālāk. Nesekmīgā sadaļa, šeit ātri izskriesim cauri, tas ir Luis Dias. Luisam Diasam tikai 45 minūtes, viens punkts uzvarā pār Wolves. Tad joprojām nesekmīgais ir arī Manchester spēlētājs. Šeit Bruno Fernandes zeltnā kartiņa, 90 minūtes, viens punkts zaudējums pret Brightonu. Jā, Madisons nokļūs pie nesekmīgajiem. Viņam 90 minūtēs pret Sheffield uzvarā viens punkts zeltnā kartiņa. Noteikti pievīla savus menedžers, jo nu Sheffield nav tas jaudīgākais pretinieks. Un šeit arī Chilvels. Chilvelam vispār sāpīgi, visiem menedžeriem, kam ir Chilvels, ir sāpīgi. Noteikti, ka daudz gadī, ka varbūt viņš vispār neizlīdīs ārā, bet viņš izlīd uz 10 minūtēm. Pie 0-0 viņš izlīd ārā. 0-0 palika, 0 punkti viņam palika, un viņš vēl zeltno kartiņu dabūja. Tā kā tā, tāda ir nesekmīgie. Laižam pie Lazaretes. Lazaretē mums ir Martinelli. Savainojās pirmajā puslaikā, viņa atgriešanās ir septembra beiga oktobrs, es teiktu varbūt drīzāk oktobrs, jo šodien bija info kā divas nedēļas, hamstrings viņam ir pirmās pakāpes. Tad mums ir Chelsea spēlētājs Lavija, kurš joprojām nav debitējis, viņam ir potīt, arī viņa atgriešanās būs aptuveni oktobrī, varam skatīties, bet nu viņš tāds, varbūt punkts viņš tev nenesīs tādus tiešos. Tad Rhys James sākumā bija plānots, ka viņš varētu atgriezties jau šajā kārtā. Tādiem žēl nenotika. Rhys James hamstrings turpinās un oktobrs, novembrs viņa atgriešanās tagad jau ir čābīgi. Man ar viņš ir jāgaida. Aleksandrs Arnolds arī ar hamstringu aizgāja. Nu, septembra beigas, oktobra sākums viņš būs atpakaļ. Nekas tāds super nopietnis, bet viņš nespēlē. Un šeit varbūt tās kādam diezgan sāpīgi. Ja bija paņemts sastāvā aizsargs, kurš var piespēlēt.
Henrijs ceļgala savainojums, kas visticamākais viņam liekas spēlēt visu šo sezonu, un viņa atgriešanās ir tikai nākošu sezonu. Bija apdeicis pirms, nezinu, stundas divām, tā kā, ja viņš tev ir droši met zemē, viņš šo sezonu visticamākais nespēlēs. Publiskā līga šobrīd esam 124 komandas, pievienojies, kods ir H451VY, slēdzies klāt. Esi daļa no šīs publiskās līgas, tā ir standarta Premier līga ar 100 naudiņām. Labākajam fantasy līga dāvinās futbola kreklu. Un kas mums tur šobrīd ir augšā? Pirmajā vietā ir Mārts Indriksons, pacēlies par vienu vietu ar Vaidavas komandu. Hallands, viņam kapteinis ar 12 punktiem, tad ir Alvarez ar 9 punktiem, Trippiers ar 8 punktiem. Uz otro vietu 4 pozīcijas augšu pacēlies Toms Bičkovskis ar Ankuriem. Arī Hallands, tad viņam Salāks un Saka. Šeit redzam, visi trīs menedžeri izmantojuši Haaland kā kapteini. Un trešajā vietā palicis ir Silly Kranker Spacers komandas vadītājs. Viņam Salāks un Pedro. Haalands tāpat kā pārējiem. Redzam tabulu labajā pusē. Top 32 šobrīd izskatās šādi. Redzam punktu summas. Ir super jaudīgas, ir mazāk jaudīgas. Bet kopumā redzam, ka nu, tā atšķirība nav tālu no visiem un atliek vienu nedēļu kādam izšaut. Un viņš noteikti var pacelties kā no 20. Vietas tā uz 4. Kā no 4. Tā uz 32. Vēl par publisko līgu. Iepriekšējais līders bija Mārtiņš Želčs ar Vaidavas komandu. Šķiet, ka Vaidavas komanda tad skatos, ka laikam esmu sajaucis. Jā, nevis Vaidava, šeit es neesmu izlabojis. FC Gauset Mārcim komandu sauc. Sorry, Mārts. Jā, iepriekšējais menedžers bija Zelčs, kurš bija pirmajā vietā, pagājušās kārtas ar Vaidavu. Viņš paņēma mīnus 4 un interesanti, ka par kapteinu uzlika Van de Venu. Tagad viņš ir 4. Vietā. Nu, Mārtiņ, ja tu mūsu podcastu klausies, ierakst komentārā, kas tev tas pat raku tādu kapteiņu uzlikšanu Van de Venam, Tottenham aizsargam. Ierakst komentārā. Visvairāk punkti gameweekā bija Normandam Rubezniekam 70, viņam Trippiers, Robertsons, Gross un Hollands kopā savāca 41 punktu. Tad interesanti, ka divi džeki traki nolēda, ļoti traki. Arnis Rubins paņēma mīnus 36 punktus. Šitādi es nebiju redzējis. Šitādi es vēl nebiju šosan redzējis. Un tepat netāli ir arī mans paziņa Juris Mičs, mīnus 20 punkti. Nu, nevienam no viņiem tas neatmaksājies, bišu mīnusā ierāva džeki. Ja ņemam tik liels punktus, ir iespēja valdkārdu uztaisīt free chipu, uztaisīt kādu citu free hitu. Nedariet tā, nu nav tā vērts. Vajag daudz jūs zaudēt. Kaut kādu veselu kārtu nolaižu tu vienkārši podā. Šajā kārtā kopā tika izspēlēt 7 valdkārdu čipi. Labākā summa no tiem, kas to izdarīja, bija Atrix Hu, Ziggy Zaga komandas vadītājs 65 punktu Celsija. Tā tāda ātrā statistika par publisko līgu un... Tas arī viss. Aptauja bija iepriekšējā kārtas beigās, cik punktus 5. kārtā iekrās Hinmin Sons. 18 mani menedžeri, manas līgas menedžeri teica, ka tie būs 3 līdz 5 punkti. Netrāpīja. Tā bija 0 līdz 2 kategorija. Sons noslēdz nedēļu ar 2 punktiem. Šādu te izvēlas 6 spēlētāji. Nu, viens bija ļoti ticīgs, teica, ka 10 līdz 14, bet 3 bija super ticīgi, 15 plus punkti. Nu, tā nebija, jā, kā redzam. Tad nākamais jautājums uz nākamo kārtu. Cik punktus 6. kārtā iekrās nedēļas labākais spēlētājs? Var ierakstīt punktus. Mēģin trāpīt komentārā. Varbūt, ja kāds trāpīs, varbūt tās mēs varam sarunāt kādu pārsteigumu balvu. Davai daram tā, jā. Ja tu komentāra sadaļā ierakstīsi spēlētāju, ja tu ierakstīsi spēlētāju uzvārdu un uzminēsi precīzi, cik viņam būs punkti, YouTube komentāru sadaļā. Pārsteigumu balvu no Latvijas Fantasy līgas. Jā, man ir ideja. Daram tā. Spēlētājs un precīzi punktu summa, fantasy punktu summa viņam. 6. kārtā. Raksta komentāra. Un ko es vēl gribu pateikt? Eirokaus ir atpakaļ jau šovakar, kad es ierakstu podcast 19. septembrī, sākās Eirokaus Champion līga. Apsveic ar to. Tas iedod papildu stresu menedžeriem Premier līgas fantasy. Nosēdināšanas, atpūtināšanas, traumas, papildus riski. Iesaku tā, tagad uz nākamo kārtu, tas ir ne tikai drafta līgai. Drafta līgai, bet īstenībā tas tik ļoti neietekmē. Drīzāk publiskajai līgai, nu, netaisiet tagad maiņas, netaisiet transferus, nemetiet nos kaut kāds spēlētājs, kas jums neperformēja.
Pagaidiet, kad beigsies Eiropas, dariet to ceturtdienu, piektdienu, piektdienu drīzāk. Ja? Un tad taisiet savas maiņas, jo nav tā vērts. Šobrīd viss var mainīties un viss var no, mainīties uz sliktu. Varbūt kāds spēlētājs iegūst papildus lomu, jo kāds no pamatsastāva izkrīt. To jau redzēsim. Nākamā kārta sākās 23. septembrī un beidzās 24. septembrī. Tas nozīmē to, ka tiksimies mēs podcastā pirmdien. Šodien runāju ar Andri. Iespējams, ka nākošu nedēļu tad podcasts būs nedaudz savādāks, bišķi dzīvīgāks. Andris ir ar mieru pieslēgties man, parunāt par Premjerlīgu, padalīties ar savu viedokli par Manchester, par citām Premjerlīgas notikumiem. Tā kā tiekamies nākošu pirmdien, gaidam jauno kārtu, izbaudam Eirokausus tagad nedēļas ievadā vidū, un tad jau gatavojam sastāvus nākamajām kaujām sestajā kārtā. Paldies, ka klausījāties un tiekamies pirmdien. Čau visiem!